Re, viss ēters ir te! Lai gan Eiropas parlamenta vairākums nobalsoja par 18 miljārdu eiro lielu aizdevumu Ukrainai, vai un kad vispār šī nauda varētu nonākt kara plosītajā valstī, nav zināms. Ungārijas premjerministrs Viktors Orbāns paziņoja, ka turpinās bloķēt palīdzības programmu, jo nevēlas, lai Eiropas Savienība kļūst par parādos esošu valstu kopienu. Par aktuālo Eiropas parlamentā mēs šorīt izstājāsim tā deputāte Roberta Zīle. Labrīt! Labrīt, labrīt! Ko ar šo pieteikto jautājumu mēs patiešām arī sāksim, jo mums šeit Latvijā varētu šķist, ka atbalsts Ukrainai ir viennozīmīgs un ārkārtīgi plašs, bet tajā brīdī, kad nonāk līdz konkrētiem lēmumiem, un šie 18 miljārdi eiro, protams, ir ļoti svarīgi, arī pats Orbāna kungs atzīst, jā, Ukrainai ir vajadzīga palīdzība, bet tomēr mēs bloķēsim. Cik liela ir iespēja, ka Ukraina saņem šo palīdzību? Nu, mēs zinām, ka šādi lēmumi jāpieņem valdībām pēc vienprātības padomē, un tur jau ir tas jautājums, kāpēc Ungārija jau vairākas jautājumus bloķē. Es domāju, ka šeit nav tik daudz par to, ka viņi vēlētos atbalstīt Krieviju vai neatbalstīt Ukrainu, bet tas, ka Ungārija nesaņem naudu no Eiropas Savienības, par ko viņi pat ir galvojusi. Tātad šis atvesaņās noturības mehānisms, no kura arī Latvija saņem naudu jau sen, Ungārija joprojām nav neviena eiro saņēmusi. Un var saprast šo sarežģīto situāciju, kāda ir starp Briseli un Budapešti, ja tā varētu teikt, tad, bet kaut kāds risinājums ir jāatrod nu, un izpratni par šī politiskā soļa, ko dara Orbāns. Nu, risinājumu. Jā, jo patiešām Eiropas komisija ir rekomendējusi arī turpmāk iesaldēt 13 miljardus eiro lielu finansējumu. Tur ir arī atsauce uz to, ka Budapešta nav spējusi izpildīt savas saistības tiesiskuma jomā. Un tad sanāk, arī pēc jūs teikt, tāds vienkārši tāds atbildes gājiens no Orbāna. Jā, es domāju, ka Ungārijas valdība arī to neslēp. Nu, mēs varam spriest, cik daudz tas ir pamatoti, tas, ko dara visos gadījumos par šo tiesiskumu pārkāpumu, kā sodīt Ungāriju, bet politikai jums jāroda kaut kādi risinājumi, un Ungārija patīk vai nepatīk ir Eiropas Savienības dalība valsts, un nekur viņi nepaliks. Zilskungs, šodien Eiropas komisija aicināja piemērot sankcijas Krievijas bruņotajiem spēkiem, trim bankām, arī vairākām amatpersonām. Un joprojām ir bažas, ka tieši Ungārija atkal varētu uzlikt tādu savu veto. Kāda ir šī situācija? Kādu nostāju jūs jūtat Eiropas parlamentā? Vai tas, Nē, Eiropas parlaments attiecībā uz šīm sankciju paketēm un arī šos rezolūciju par pavisam nesen pieņemto, ka Krievija ir terorismu atbalstoša valsts, faktiski ir ar vairākumu nostājies tajās pozīcijās, ka mēs ejam uz priekšu ar šo sankciju paketēm, bet lēmumu pieņem pēc Eiropas komisijas priekšlikuma valdības. Un te ir tā situācija, ka Ungārija iespējams atkal to darīs, tāpēc, ja nebūs risinājuma attiecībā uz viņu resursu saņemšanu. Bet tajā pašā laikā es nezinu, vai tajā paketē ir palicis tas, jo tas varētu, vēstnieki varētu pieņemt vai nu šonedēļ vai nākošnedēļ šo paketi padomas pusē. Un tur nav zināms, vai būs šī satelītu, Eiropas Savienības satelītu, kas riņķo apkārt un faktiski Krievijas propagandas kanāli izslēguši līgumus caur citām kompānijām, kas tātad sagrupē šos apraides. Vai tas ir palicis, jo tas bija neskaidrs, vai to varēja atrisināt juridiski. Un cik dzirdu no ziņām tas paši, ko jūs arī minējāt tikko, nu, tas tur nav iekšā īsti. Redzēsim. Ja jau pieskārāmies satelītiem Krievijas propagandai un mediju telpai, kā tādēļ, tad skaidrs, ka ļoti plaša rezonance šonedēļ raisīja. Mūsu Latvijas mediju uzrauga NPLP lēmums anulēt licenci Krievijas televīzijas kanālam Došķ, neatkarīgiem televīzijas kanālam. Un pārkāpumi patiešām ir bijuši, bet jautājums ir par to, vai šis sods bija samērīgs jūsu vērtējumā? Nu, es nevaru spriest. Es domāju, Pēturi daudz ir faktiski laiku pavadījuši ar šo te lēmumu. Un es domāju, ka politiski, man liekas, ka ļoti pareizs solis. Un jo skaidrs, ka mēs, nu, vērtējot Krievijas sabiedrības un līdz ar to arī mediju un arī dažādu pat politiķu uzskats, mums jāsaprot viena lieta, ka daudz no viņiem cīnās iespējams pret Putinu kādu iemeslu dēļ, ka viņš ir viena vai otra iemeslu dēļ, kāpēc viņi ir pret viņu, bet tas pašā laikā bieži viena šī tā, nu, izprate par Krievijas lomu pasaulē un to, ko viņai vajadzētu darīt, ir nu, nepārāk atšķirīgi no tā, ko pašreizējais Kremlis nu, dara. Un šeit ir tā sarežģītā situācija, un es domāju, ka šis solis bija pareizs, jo šādas atbalsts mēs nu, nevaram pieļaut. Un, man liekas, Edijs Bošs pavisam nesen vienā citā kanālā ļoti precīzi pateica par to, kāpēc tas ir jādara. Ārlietu ministrija šodien šo lēmumu skaidros ārlietu resoru darbiniekiem, konsulārajiem cilvēkiem. Vai jūs prāt šo lēmumu Eiropā saprot?
Es pieņemu, ka vairums gadiem Austrum Centrāla Eiropā, es domāju, ka jā. Rietuma Eiropā, es domāju, ka daži varbūt nesapratīs, jo pavisam nesen viņiem likās, ka tas ir ļoti labi un ka tas viss ir attiecināts, ka viss, teiksim, tie mediji, kas skaitās ne pro-putiniski, ka viņi atrodas kaut kur ārpus Krievijas un turpina to aprēt, ka tas ir ļoti labi viennozīmīgi, bet tās lietas jau nav tik vienkārši. Jums jāskatās, kas tad tiek īsti raidīts, kā mēs tagad redzam un kādā kontekstā. Nu, jāteic, gan startautiskā organizācija Reportieri bez robežām, piemēram, izplatīja paziņojumu, ka apraides atļaujas anulēšana dažģi ir uzskatām par cenzūru. Tas ir Eiropas Savienības valsts necienīgs lēmums. Un arī Krievijas propagandas medijos patiesas prieks virmo par šo ziņu. Ja kādam ir iespēja tam sekot līdzi, tad par to arī cilvēki ir pārliecinājušies. Mēs neesam izdarījuši, tomēr, zinām, pakalpojumu putu. Jā, bet tad jau varbūt tās vajadzētu teikt to, ka tad jau vajadzētu atstāt arī tos pārējos kanālus, kuri tagad ir noņemti jau kādu laiku apakļiem no apraides. Krievijas Kremļa mediju. Jūs tiešām tagad salīdzināt dažģi ar Es negribu salīdzināt, bet mums jāsaprot, kas tiek teikts no šī kanāla puses. Un šeit bija tas, ko es negribu tur atkārtot, bet tas, kas tika pateikts šajā gadījumā no viena viņa darbinieka un tie tālākie soļi, tas tomēr parāda, ka šeit ir bažas. Es domāju, ka mums Baltijas valstīs un šeit Polija tuvākās, kas saprot lieliski šo situāciju, par ko es daļai pieminēju, mums nav laika, protams, viņu izvērtēt par šo naratīvu, kas ir lielā Krievijas sabiedrībā. Tas nav tikai Kremļa galā. Tātad faktiski mums ir jābūt tiem Eiropas kontekstā, mums jābūt ir tiem, kas pasaka, ka tas ir bīstami. Šādi precedenti ir bīstami. Un tāpēc ir jāiet uz priekšu, lai šī doma netiek ietekmēta un turpinot šo naratīvu mazliet citādā veidā Krievijā. Kas nu, ir jau labu laiku, faktiski nekad nav beidzies manā uztverē. Mēs ziņā stāstījām, ka ir pieņemts lēmums Horvātijai ļaut pievienoties Schengen zonai no nākamā gada sākuma. Savukārt Bulgārijai un Rumānijai šī iespēja ir noraidīta. Ko tas mainīs? Vai kā izmainīsies Eiropa? Nu, mani bulgāri rumāņi kolēģi nav priecīgi. Viņi sagaidīja, ka tā var beigties jau kuro reizi viņiem par šo pieeju Schengenai. Nu, tā tas ir. Nu, ir jau zināms pamats, bet skaidrs, ka ja divas valstis tikai noraidīja šo te šajā gadījumā Austriju un Nīderlande, tur ir arī politiski elementi. Un, protams, tas, kas nozīmē ar šo te cilvēku kustību, kas bieži vien ir ļoti sensitīvs sabiedrībā un izraisa savukārt sabiedrību, tad spiež uz attiecīgo valsts politiķiem kaut kādā veidā rīkoties. Un šis ir tas gadījums, viens no. Nu, šis arī ir tas gadījums, kas jau atkal liek uzdot jautājumu par tās Eiropas Savienības visas konstrukcijas stabilitātes vienotību. Un vērtībām, kuras ir patiesas vai nepatiesas. Tā kā es arī pieredzēju pavisam šonedēļ. Pirmdien tātad bija šaurā lokā, faktiski labā nozīmē šaurā lokā frakcija vadītāja attiecīgajā komitejā pieņēma ieteikumu Frontex, tātad robežas apsardzes aģentūrā Eiropas ārēs, kurā arī ir Aija Kalnāja, viena no finālistiem. Un visas tās politiķas, kas tur arī daudz tajā pilda šo frakciju vadītāju šajā komitejā, Libas komitejā, lomu, kuras ļoti cīnās par dzimumu līdztiesību. Šai gadījumā būdami no attiecīgās valsts atbalstīja holandiešu vīrieti labāk. Kā ieteikumu. Tas nav apstiprināts, vēl to apstiprinās tātad šī padome, kas valdība pārstāvi šajā padomē, redzēsim, kā tas būs. Bet tas parāda šīs te vērtības, ko jūs sakat, un kā ir tad, ka jums par kaut ko tā kā jālēm, vai tad jūs atgriežaties pie kādām citiem kritērijumiem, pēc kuriem jūs lemiet. Šodien arī kļuva zināms par to, ka Eiropas Savienība aicina domāt par iespējumu daudz lielāku Ukrainas bēgļu plūsmu uz Eiropas valstīm, droši vien ļoti daudzā, lielā mērā arī uz Baltijas reģionu. Kā jūs domājat, kā jūs redzat no Briseles, no Eiropa parlamenta gaitiņiem, cik Eiropa ir gatava šādam jaunam pieplūdumam? Nu, es domāju, ka vairums valsts ir gatavi un tās, kas ir pieņēmuši vairums bēgļi kā Polija un arī Čehija un daudz citus. Es domāju, ka tās valsts saprot, ka tas ir pienākums to darīt un to dara, es domāju, vairums gadījumu. Protams, varbūt kāda sabiedrības daļa arī sāk just kaut kādu nogurumu vai kā citādi no tiem vietējiem iedzīvotājiem, pilsoņiem. Bet vairākums neapšaubām ir par šo. Man ir, un jūs redzat arī Ukrainas mašīnu numurs, protams, Briselē un Es domāju, ka pašlaik tas tiks darīts, jo visi saprot, tomēr, nu, atkal nevar teikt visi, bet vairākums redz to, kas notiek, kad Krievijas režīms vienkārši mēģina nosaldēt sabiedrību. Un faktiski, nu, tas īstenībā ir genocīds, ja mēs saliekam citas lietas, kā arī ar bērnu aizvešanu un faktiski citas tautības it kā piešķiršanu un cita naratīva iestādīšana galvā.
viņiem. Un tas ir briesmīgi īstenībā. Tā kā es domāju, ka pašlaik atbalsts būs šim procesam, cik ilgi un cik barga ziema būs pašiem rietumu eiropiešiem, tas var atspoguļoties valdību lēmumos. Pavisam īsti par bargo ziemu domājot, dažādi taupības pasākumi tiek arī īstenot visā Eiropā. Pie mums Latvijā izdevies par 36% samazināt 10 mēnešos patērēto gāzi, bet būtiskais jautājums, cik pašpietiekama jau tuvākajā nākotnē Eiropa var kļūt? Energo neatkarība ir realitāte vai joprojām sapnis? Nu, šķiet, ka arī visi eksperti vērtējums, ka mēs šo ziemu Eiropā kopumā ar šiem Krievijā, īpaši ar gāzes resursiem, iztiksim ar šo taupības režīmu un arī to, ka bija piepildīts krātuvs, ne tikai, teiksim, Inčukalns, bet arī būtiski arī Rietuma Eiropā, kas bija nepārāk labs starts. Tā problēma būs uz nākošo gadu, tātad vai varēs globālos tirgos dabūt tik daudz sašķinātās gāzes, lai varētu atkal uz nākošo ziemu piepildīt šīs krātuves un arī sagādāt tādu ciklisku piegādes globālajā sašķinātā gāzes tirgo. Tas ir tas izšķirošais par naftu. Es domāju, ka tas strādā. Mēs zinām, ka sājās tikko Eiropas Savienības šis embargo. Pašlaik nekas tāds nav noticis globālajos tirgos, un es ceru, ka tas būs vēl viens no piemēriem, kā mēs atkal ejam uz priekšu. Pavisam īsi sarunas noslēgumā rītā Nacionālās apvienības kongress, tajā pārvēlēs arī partijas vadību vai pretendēts kādu amatu? Es esmu pretendējis uz valdi, tāpat kā es esmu bijis iepriekš, vienmēr demokrātiskās kongresa vēlēšanās ievēlēts. Ceru, ka kolēģi man atbalstīs. Un... Liela konkurence, esot gaidām tāds paziņojums. Jā, mums parasti ir konkurence. Mums ir tāds, tur sarežģīts tas statūts princips, ka daļa ir no frakcijas pārstāvjiem, bet daļa tiek vēlēta tīri kongresā, tātad konkurence tur ir liela. Nu, ko sakosim līdzi. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Eiroparlamenta deputāts Roberts Silbī mūsu.